Pēc 25 gadu vecuma mūsu organismā ļoti strauji samazinās kolagēns, tādēļ arī mēs novecojam. Kolagēns ir kā karkas mūsu ādai, kā arī stiprina aizstāvdus, burtiski nostiprinot mūsu ķermeni. Taču tu droši vien domā, kā tad lai izvēlās īsto kolagēnu? Lai no uzņemtā kolagēna būtu kāda jēga, ir jāuzņem vismaz 10 grami kolagēna dienā. Kolagēnam ir jābūt hidrolizētam, jo tādā veidā molekulas tiek simtkārtīgi samazinātas un organismam tās ir vieglāk uzņemt. Ir 5 kolagēna veidi – čaumalu, vistas, cūkas, lielopu un zivs kolagēns. Personīgi es dotu priekšroku tieši zivs kolagēnam, jo tam ir augstāka tīrības pakāpe. Absorpcija ir 1,5 reižu lielāka kā citiem kolagēniem, kā arī ir mazāks slimību pārnešanas risks. Kā arī zivs kolagēns ir vairāk izpētīts nekā pārējie kolagēna veidi. Lielākoties kolagēna ražotāji izmanto ķīmiskas vielas un skābes, lai izveidotu kolagēnu. Līdz ar to gala produkts saturēs apmēram 10 līdz 20% ķīmisku vielu. Tādēļ esam uzmanīgi ar lētajiem kolagēniem. Ir arī otrs kolagēna ražošanas veids, tas gan ir dārgāks un to izmanto retāk. Kad ražošanā tiek izmantots dabisks process, gala produkts tiek iegūts tīrs un, protams, arī absorbēt šādu produktu organismam ir daudz vieglāk. Nu, lūk, tagad pie praktiskās puses. Es biju aizgājusi uz aptieku, lai saprastu, ko mēs varam saņemt aptiekā, kādus produktus. Te nu man jums jāsaka ļoti uzmanīgi ar cenām. Cenas ir ļoti maldīgas. Jums ir jāizvērtē tik, cik jums mēneša kurs izmaksātu. Tādēļ šo aprēķinu es esmu veikusi jūsu vietā. Un es esmu atlasījusi tādus populārākos premium klases kolagēnus, kurus iesaka gan arī blogeri, gan arī slavenības, un paskatīsimies uz šīm izmaksām. Un, protams, es padalīšos ar to, kādu kolagēnu es lietoju. Un pašās beigās tiem noturīgākajiem ziniet, kas ir vēl ļoti svarīgi, lai produktam būtu GMP certifikāts. Tas ir patiesībā pirmais, ko es skatos, jo, ja produktam nav šis certifikāts, es to nelietoju. Šis apliecina augstākās kvalitātes standartus un apliecina to, ka ir veikta trešo pušu pārbaude uz ķīmiskām vielām un lai produktā nav nekādas sārņu un toksiskas vielas. Tā kā es ceru, ka šie padomi jums bija noderīgi un jūs to varēsiet izmantot ikdienā, izvēloties sev piemērotu kolagēnu.